Nu, es vairs nevaru. Nu, cik es varu cīnīties? Es esmu vienkārši sieviete. Es arī gribu dzīvot laimīgu dzīvi. Un, kā jebkurš cilvēks, vienkārši no rīta mosties un būt priecīgi. Un tā, bet nevis katru dienu iet un meklēt risinājumus. Kad man bija 7 gadi, es uzzināju, ka mums neredz asinis. Principā visiem trijiem bērniem vecāki nezināja, ka tā slimība tiek nodota tālāk. Un, viņi pat nevarēja iedomāties, ka mēs visi trīs ar viņu slimojam. Un, tas arī bija pēc ļoti traumatiska notikuma. Man māsa nokrita pa trepēm. Un tad, lēnā garā mēs uzzinājām, ka mums neredz asinis. Un tas diagnostikas ceļš bija ārkārtīgi sarežģīts, jo toreiz Latvijā nebija iespējams veikt nepieciešamās analīzes. Es atceros, ka vecāki meklēja sauso ledu un termosā mēs devām saviem radiniekiem no Amerikas līdzi asins paraugus cerībā, ka viņi tur varēs veikt šīs analīzes. Protams, tas neizdevās, jo ceļš bija pārāk tāls. Bet jā, un tad kopš bērnības es zinu, ka man ir šāda slimība, es zinu, ka es nedrīkstu piedalīties sportā, man ir jāierobežo daudz citas savas aktivitātes, lai pasargātu sevi no dažādām asiņošanām un riskiem, kur noteikti kāds no medicīnas personāla varētu netikt galā ar tam. Nu, Vilibranda slimība ir ļoti līdzīga hemofīlijai. Teorētiski ar viņu slimo 1% no sabiedrības, taču ārstēšana ir nepieciešama daudz mazāk cilvēkiem. Tas saslimšanas tips, kas ir man, ir vienam cilvēkam no 107 tūkstošiem. Attiecīgi Latvijā nav ļoti daudz tādu cilvēku. Slimība ir arī trešais tips, kas ir piemēram 1 no 1 miljona iedzīvotāju. Un tad šiem cilvēkiem Vilibranda slimība izpaužās tieši tāpat kā hemofīlija. Man neredz asinis, tas nozīmē, ka katru reizi, kad es sagriežos, satraumējos, man ir ļoti daudz zilumu, man ļoti ilgi tek asinis, tāpēc es nevaru, nezinu, aiziet pie ārsta, uztaisīt kādu operāciju. Katru reizi, kad eju pie zobārsta, tad man ir zilumi uz mutes un, principā, tas no vienas puses ikdienā īpaši netraucējos, es iemācījusies ar to sadzīvot, bet tādus lielākus, kritiskākus lēmumus dzīvē tas ļoti ietekmē. Mēs bijām ļoti aktīvi, visi trīs bērni. Mans brālis pat nodarbojās ar autosportu, jo viņš būvēja mašīnas, un mamma vienmēr bija šausmās, ka kaut kas tikai nenotiek, lai mums nebūtu jānokļūst slimnīcā, jo tur visticamāk arī tur neviens mums nevarētu palīdzēt. Jo tāda pieredze bija tētim savukārt, jo viņš vairākas reizes savā dzīvē arī ir nonācis ļoti kritiskās situācijās un par cik šī slimība atšķiras no hemofīlijas. Hemofīlijai ir pieejama un skaidra ārstēšana. Šeit katram tipam tā ir savādāka un parasts ierindas ārsts visticamāk arī nesapratīs nianses un attiecīgi nevarēs palīdzēt, ja būs kaut kas notiksies. Un tāpēc mēs jau arī kādu laiku šo slimību izmantoju, lai neiet uz fizkultūru speciāli, kā visi pusauģi. Pēc tam arī darbā, starp citu, es arī, kad darbā strādāju, es nevarēju piedalīties ar visiem kopā dažādās team building aktivitātēs, kur mēs braucām kopā uz brīvā dabā kaut kur, jo man vienmēr bija bail, ka kaut kas notiksies un tad neviens man nevarēs palīdzēt. Asiņošanu apturēt var ar speciāliem medikamentiem. Un, lai zinātu, kurus medikamentus man ir vajadzīga precīza diagnoze. Pie šīs precīzās diagnozes es nonācu, kad man bija 39 gadi, kad mēs jau bijām ieviesuši Latvijā caur reto slimību plānu iespēju veikt ģenētiskos testus. Un tikai caur turienu man bija iespēja beidzot noskaidrot, kurš no šīs slimības tipiem man ir, lai es zinātu, kurš medikaments man būtu vajadzīgs, ja man notiks kāda lielāka problēma. Attiecīgi šobrīd es zinu, kādas medikamentus man vajag, bet mūsu valstī nepietiek naudas viņus nopirkt. Neskatoties uz to, ka tās zāles nav nenormāli dārgas, citām retām slimībām zāles ir ievērojami dārgākas kā manējās, bet valstī šķiet, kad ja jau es esmu tik ilgi sadzīvojis ar saviem simptomiem, ka tad es droši vien varu sadzīvot vēl kādu laiku. Katru reizi mums apsola, mēs gaidam, mēs visu šo te budžeta plānošanas laiku gaidam, kad būs atbildes, bet kaut kā nepietiek. Kaut kā vienmēr ir kāds, kuram vajag kaut ko vairāk un uzbūvēt jaunu ceļu vai jaunu tiltu, bet parūpēties par saviem iedzīvotājiem, laikam, nav tik svarīgi.
Hemofīlijas ārstēšana Latvijā vidēji maksā 50 000 eiro uz vienu cilvēku gadā. Tas nav dārgi. Tas, pirmkārt, mūsu medikamentam ir nenormāli liels atlaides salīdzinoši ar oficiālo cenu. Un otrkārt, tas nav Eiropā vislielākā cena. Protams, viņa varētu būt zemāka, jo viņa nav mainījusies 10 gadus, bet mēs jau kā pacienti to nevaram ietekmēt, to ietekmē citi cilvēki. Es zinu, ka ir daudz slimības, kas maksā daudz vairāk. Jo tas medikaments, kas ir man aprēķināts, tur ir nepieciešams apmēram 10 000 eiro gadā. Tāpēc man liekas jocīgi, kā var neatrast, tas nav milzīga nauda. Tas ir tikai dažiem cilvēkiem tāds zāles ir nepieciešams. Kāpēc tad, kad asiņo cilvēks ar hemofīliju, viņam zāles nodrošina, bet ja asiņo cilvēks ar Vilbrana slimību, tad ir šis te kaut kāds, nezinu, mistiskais ceļš, kurš ir neizbrienams tikai tāpēc, ka tā ir cita diagnoze, par viņu ir mazāk informācijas un kaut kā tā jocīgi. Bet zāles ir. Jā, man nav zāļas ikdienā, man nav. Piemēram, ja man ir mēnešreizes, tās pirmās pāris dienas ir vienkārši briesmīgas. Dažreiz tas ir tik traki, ka es nevaru izkāpt no gultas. Jā, es vienkārši zinu to atšķirību, jo man ir paveicies pāris reizes būt ārzemēs tieši tad, kad man ir mēnešreizes un es varu dabūt medikamentu citās klīnikās ārpus Latvijas. Un tas ir nesalīdzinājumi. Es varu reāli nosēdēt 2 stundas sapulcē, man nav asiņu peļķi apkārt. Un tas, nu, tā ietekme uz dzīves kvalitāti ir... Es nezinu, kāpēc mums arī tā jāmokās, kāpēc mēs liekam sievietēm tā mocīties, jo to visu varētu atrisināt. Es esmu meklējis arī citas terapijas, tas jau nav tā, ka es zinu, ka mēs Latvijā nevaram atļauties un ka mums ir vēzes un citas slimības, kas sāp vairāk, bet tās citas terapijas uz manīm nestrādā. Un es arī zinu ļoti labi no literatūras, ka mums ir 10 reizes lielāks risks, kā citām sievietēm nomirt no asiņošanas dzemdību laikā vai pēcdzemdību laikā. Un tāpēc arī šī cīņa par zālēm, jo arī mūsu ģimenē bija tāda situācija, kad zinot šo te visu vēsturi, kā tas ir bijis sievietēm pirms mums un zinot diagnozi, bija iespējams piemeklēt ārstēšanu, bija iespējams atrast, sagatavoties tādām situācijām, bet tas tā nenotika un tas bija ļoti briesmīgi un tā, bet es saprotu, ka šobrīd 15 gadus vēlāk arī ārsti ir darījuši ļoti daudz, mums ir izstrādātas vadlīnijas, kā mēs šīs sievietes atpazīstam, kā mēs viņas ārstējam, tāpēc arī vienmēr saku, ka ļoti svarīgi, lai šie sievietes zinātu savu diagnozi laicīgi, nevis, jo grūtniecības laikā noteikti asins recēšanas traucējums nav iespējams, jo faktors bioloģiski uzkāpja augstāk un attiecīgi viņš var asins analīzēs neparādīties kā pazemināts, bet tajā dienā, kad piedzimst bērns, viņš būtiski nokrītās un ir nepieciešama terapija. Un tad mums ir diezgan daudz tādas traumatiskas pieredzes no sievietēm ar asins recēšanas traucējumiem tieši par dzemdībām un pēcdzemdību periodu vai vienkārši mēnešreizēm, kad viņām nepievērš pietiekam daudz medicīniskās uzmanības un bieži vien apdraud viņu dzīvību. Bet, protams, kā ar valsti cīnīties ir ārkārtīgi sarežģīti, jo mēs kā pacienti, mēs sekojam līdz visiem zinātniskajiem atklājumiem par savu slimību. Mēs lieliski pārzinām tās lietas, kas visu to zinātnisko un ārstēšanas progresu, kāds ir pasaulē priekš mūsu slimības. Un tāpēc mēs cenšamies nest uz Latviju savos priekšlikumos, visās darba grupās un visos citos veidos, kā mēs piedalāmies valsts pārvaldē, šo te labāku izpratni par to, kā mēs dzīvojam un ko vajadzētu mainīt, lai mēs dzīvotu labāk. Neviens jau negrib dzīvot, daudz noteikti grib dzīvot ekskluzīvi, bet tas, par ko mēs cīnāmies, parasti ir pamatlietas. Tas ir par dzīvību un par veselību. Cilvēkam nav nekā svarīgāka par dzīvību un veselību. Ja šī slimība neapdraudētu manu dzīvību un veselību, droši vien es arī tā neiespringtu. Bet es zinu, ka manai slimībai ir ārstēšana, es zinu, ka ir vadlīnijas, es zinu, ka citās valstīs ar to tiek galā. Un tas ir mans vienīgais motivācija sakārtot to situāciju Latvijā, lai mēs arī varētu dzīvot normāli.
Vilibrandu slimību un ļoti daudz citas retās slimības. Nu, tā skaitā visi asins redzēšanas traucējumi ir neārstējami slimības. Mēs tādi būsim visu mūžu. Un neviens nav vainīgs, ka mēs piedzimām ar tādu slimību, jo tikpat labi var cilvēkiem teikt, ka viņi ir vainīgi par to, ka viņiem ir zils acis, gari vai īsi pirksti vai kāds cits. Ģenētiski noteikts īpašības, tur tumši vai gaiši mati, bet slimības tieši tāpatās. Neviens jau viņas speciāli nerada, viņas vienkārši gēnu mutācijas ceļā vienkārši tā notiek un ar to ir jāiemācās sadzīvot un jāmeklē labākie risinājumi un jāpiemērojās. Es esmu ievēlēta vadīt biedrību, kas ir dibināta 1993. Gadā un tā ir viena no vecākajām pacientu organizācijām Latvijā. Un hemofīlijas biedrību, principā, jā, es arī nemitīgi cenšos atrast citu cilvēku, kas pārņems to vadību, bet viņi pie katrām vēlēšanām saka, ka neviens to nevarētu izdarīt labāk par mani šobrīd, un tā es turpinu viņu vadīt. Man tas ir svarīgi tikai tāpēc, ka es esmu pilsoniski atbildīgs cilvēks, un es zinu, ka manā vietā neviens cits to nedarīs, un es tāpēc droši vien kādu iemeslu pēc Dieviņš man ir devis tādas talantus un iespējas, kādas man ir dzīvē, mācīties, apgūt angļu valodu, brīvi sarunāties ar cilvēkiem no dažādām mērķa auditorijām, zinātniekiem, ārstiem un daudziem citiem speciālistiem, un droši vien tāpēc arī es to varu darīt. Es saku, es speciāli to neesmu izvēlējusies. Ja es varētu dzīvot otrais, es iespējams zinot, kā tas ir, droši vien varbūt pat nepiekristu vadīt biedrību. Nu, cīnīties priekš citiem cilvēkiem ir daudzreiz vieglāk nekā priekš sevis, jo tajā dienā, kad es uzzināju savu precīzo diagnozi, es sapratu, ka man tagad ir skaidrs ceļš, kā es rīkošos tālāk, es vērsos pie savu ārstējušā ārsta, viņi sasauca ārstu konsīliju, viņi nolēma, kādus medikamentus man vajag, lai es ikdienā varētu tikt galā ar savām asiņošanas epizodēm, un mēs gājām visu to oficiālo ceļu, kāds ir, lai cilvēki saņemtu individuālo kompensāciju mūsu valstī. Nu, tas ir gadījumos, ja medikaments, kurš ir nepieciešams, nav iekļauts kompensējamo zāļu sarakstā, mums ir procedūra, kā to darīt. Un tad tajā dienā, kad es saņēmu kārtējo, nu, tas bija ļoti ilgs administratīvs process, viņš joprojām nav beidzies, viņa atteica man medikamentu. Vispirms man medikamentu atteica Nacionālais veselības dienas, pēc tam veselības ministrija, pēc tam tiesa pirmajā instancē, un es ļoti gaidu, nākamnedēļ būs spriedums no otrās instances tiesas, bet es pieņemu, ka tur arī šī cīņa vēl nebūs beigusies, un tajā brīdī es sabruku, un es sapratu, ka es nevaru, kad es visu laiku esmu slēpusi savas problēmas un mēģinās ar viņām sadzīvot, bet tāpat laikā arī risinot daudz citu cilvēku problēmas. Bet man neviens īsti nepalīdz, un tad tas bija tāds lūzuma punkts, kurā es sapratu, ka es vairs nevaru, cik es varu cīnīt. Es esmu vienkārši sieviete, es arī gribu dzīvot laimīgu dzīvi, un kā jebkurš cilvēks vienkārši no rītiem mosties un būt priecīgi un tā, bet nevis katru dienu iet un meklēt risinājumus un ieteikt vienreiz, ieteikt otrreiz, un tad beigās vēl tas viss apgriežās tā, ka tie cilvēki pret manīm sāk izturēties necienīgi. Es nezinu, kāpēc. Nu, iespējams, tāpēc, ka es zinu vairāk lietas un māku viņas savirpināt tā, ka viņas citiem varbūt šķiet sarežģīti. Es zinu, ka es ātri runāju, es runāju daudz sarežģītas lietas, es runāju ar sarežģītiem zinātniskiem terminiem, un iespējams daudziem cilvēkiem tas nepatīk. Nu, es nezinu, kāpēc tas tā ir izveidojies, bet tā sajūta ir tāda, ka es vienmēr esmu gribējusi labāku, bet kaut kā nesanāca. Es vairs necīnos, es sapratu, ka es esmu izdarījusi labāko, ko es esmu varējusi izdarīt pa šiem 11 gadiem. Un joprojām tagad es ļoti intensīvi meklēju risinājumus un ceļus, kā tikt ārā no šī visa burbuļa, jo man liekas, ka nav normāli, ka cilvēkiem ir tik ļoti, ļoti jācīnās par elementārām lietām. Nu, jā, man dzīve ir piespiedus būt par stipru cilvēku. Jā. Tas tā kā Instagramā jociņos, kur visu laiku raksta, ka gādīgiem un mīlošiem vīriešiem sievietes nav stipras, jo viņām nav jābūt tādām. Es domāju, ka tas nav par manu vīru. Es domāju, ka tas ir labākais, kas ar manīm ir noticies, iepazīties ar viņu un dzīvot kopā. Bet līdz šim viss šis, kas ir bijis
tādas lietas, tas jā, man ir padarījis par ārkārtīgi stipru cilvēku. Mans coping mehānisms, es nezinu, kā latviski tas ir coping mehānisms, ir tāds, ka es vienmēr sapucējos, smaidu daudz un izliekos, ka man viss ir kārtībā. Un tad tās dienas, kad man patiešām viss ir ļoti slikti, es vienkārši neceļu telefonēju ārā no mājām. Šobrīd es jau laikam otro reizi dzīvē ārstēju depresiju, jo viss tas kopā saliekās ļoti lielā emocionālā slogā. Plus vēl tas, ka es vadīju ļoti ilgu laiku pacientu organizācijas. Un es zinu ne tikai savas problēmas, ne tikai problēmas savā ģimenē, bet principā ļoti daudz pacientu arī šos pēdējos 15 gadus man ir zvanījuši un stāstījuši par savām problēmām. Un es kā sieviete būdama, es nevaru vienaldzīgi uz to paskatīties. Man vienmēr es kaut kā caur savu prizmu izjūtu, cik ļoti tie cilvēki cieš un mēģinu viņiem palīdzēt. Tāpēc es nedrīkst izskatīties vāji, man vienmēr ir jābūt savāktai, vienmēr jābūt tā, ka jā, viss jāpārzina, visa informācija, un lai es varu aizstāvēt tos cilvēkus, kur paļaujas uz manu palīdzību. Es esmu apmierināta un laimīga, es mēģinu atrast prieku, un visā tajā, kas notiek apkārt, es paraudu. Tas arī ir mans coping mehānisms, aizēju paraudu, savācos, sapucējos, un eju tālāk, uztaisu savu mājās, lai viss ir skaisti apkārt, tas vismaz mani priecē, salieku vāzēs puķis un no tā gūstu prieku.